Lasījums no Mikija Bonnera grāmatas Salauzta sirds, aizmirstais faktors lūgšanā. Atmodu atnes cilvēka dzīve, kas ir salūzusi Dieva priekšā. To saviem mācekļiem atklāja Kristus, kas bija ļoti sarūktināti, ka Jēkabs un Jānis viņam bija vaicājis par ieņemamo vietu godībā. Viņa atbilde šiem vīriem bija: ja kas no jums grib tapt liels, tas lai ir jūsu sulainis, un ja kas starp jums grib būt pirmais, tas lai ir visu kalps, jo arī cilvēka dēls nav nācis, lai viņam kalpotu, bet lai pats kalpotu un savu dzīvi atdotu par atpirkšanas maksu par daudziem. No Marka evaņģēlija 10. nodaļas 43. un 45. pants. Ko viņš īstenībā saka, ir tas, ka, lai kļūtu par lieliem kalpotājiem, mums iesākumā jākļūst par kalpiem. Lūdzu, saprotiet šī vārda nozīmi, ko izskaidrojām iepriekš. Kalps ir tas, kas īsteno sava kunga prātu un vēlēšanos. Neviens braucot cauri pasaules lauksaimniecības zemēm un redzot strādniekus laukā un ievērojot tālāk kalna galā māju un šķūni, neuzskatīšos ļaudis par īpašniekiem. Viņi norādīs uz īpašnieku, lūk viņa lauki, lūk, ko viņš ir spējis izaudzēt. Tādas ir tavas attiecības ar Jēzu Kristu. Dievs kļūst par tavu īpašnieku, Svētais Gars kļūst par tavu avotu un spēku. Caur salauztību tu īsteno Jēzus Kristus kalpošanu savā dzīvē. Šajā vietā tu kalpo tam kungam ar priekpilnu pateicību. Faktiski viņa atbilde šai patiesībai ir sekojoša: lai kļūtu liels, tev jākļūst mazam. Vai arī kas starp jums grib būt pirmais, tas lai ir visu kalps. Marka 10.44. Tā ir redzama Dieva godības pazīme tavā dzīvē, kad tu sāc dzīvot citu dēļ. Vārds kalpošana vai kalps Dieva vārdā parādās vairāk nekā 1300 reizes. Tas nav kaut kas, pēc kā būtu jātiecas visiem spēkiem. Tomēr tas ir nenovēršams un brīnišķīgs Dieva gara ietekmes rezultāts atsevišķa cilvēka dzīvē. Tu kļūsi par to, kas esi viņā saskaņā ar tavu padošanos līmeni Svētajam garam. Tad, kā salūšanas tā kunga priekšā un viņa kontroles pār tavu dzīvi redzama pazīme, ir tava pārtapšana par kalpu. Nepārkausēts cilvēks dzīvos, lai saņemtu, taču pakļāvies, padevīgs un salauzts cilvēks Dieva priekšā dzīvos, lai dotu. Faktiski tavu dzīvi pilnībā var novērtēt vienīgi saskaņā ar tavu došanas pakāpi. Čārls Spērģens rakstīja: uz augšu vislabāk aug tas koks, kas laiž dziļas saknes, jo dziļāk svētais ieaug pazemībā, jo augstāk viņš izaug svētumā. Šodien cilvēkiem tiek mācīts, kā likt Dievam iejaukties viņu apstākļos, bet tas nedarbosies. Šo manipulāciju sekas ir tas, ko mēs redzam šodien, un tas ir galveno pasaules konfesiju agonija un miršanas stāvoklis viņu lūgšanas trūkuma un bezspēcības dēļ. Dievs nepakļaujas cilvēkam. Nav nevienas citas kalpošanas kā vienīgi viņa, caur mums, un tās alternatīva ir nāve, tā ir augšām celšanās. Tas var notikt, ja mēs pazemojamies un lūdzam, taču vienīgi caur salauztību. Edvīns Hārvejs stāsta par Džonu Mailnu, kas bija iesniedzis kandidātu pieteikumu misijas biedrībai. Viņiem bija vajadzīgs palīgs Robertam Morisonam, taču tie viņu neizvēlējis viņa daudzo trūkumu dēļ. Izpētot viņa raksturojumu, tie viņu nodēvēja vairāk par kalpu nekā misionāru.
Džons Mains sacīja, ja es tieku novērtēts kā nederīgs misionāru darbam, es ar lielāko prieku vēlos būt par kalpu. Es vēlos būt par koku cirtēju vai ūdens smēlēju vai sniegt kā citu pakalpojumu, kas palīdzēs attīstīt manu debesu meistaru valstību. Pēc gadiem doktors Mains tika visu cilvēku atzīts kā viens no vislabākajiem un kompetentākajiem strādniekiem zemē. Dievs no cilvēkiem sastāvdaļām bija radījis savu misiju darbu Ķīnā. Mīļotie, lūdziet pēc salūšanas, rezultātā nāks kalpošanas prieks, kas būs lielāks par visu pārējo. Tā ir Kristus daba tevī. Tas ir brīnišķīgi. Kas savu dzīvību manto, tas to zaudēs, bet kas savu dzīvību zaudē manis dēļ, tas to iemantos. Mateja 10:39. Tā ir atslēga dzīvei. Paldies, ka noklausījies šo lasījumu līdz galam. Es tev vēlu turpināt lūgt un meklēt Dievu un palikt zem Dieva vadības, lai svētā gara klātbūtne tev pavada šajā dienā. Tiekamies drīz!